Avotāji nogāzi, lazdas, baltalkšņi, liepas un tur ozoli. Mūsu ekspedīcijas otrā daļa. Tuvojamies Abavas Siguldai. Hei! Un tepat jau otrā krastā beidzās meži, sākās pļava. Upei tāda mālaina nogāze, redzam, pretī meglēm. Un arī mūsu krastā sākās pļava. Lieliski apmetnes vieta ūdens turistiem un arī kājām gājējiem. Tepat ugunskura vieta, šeit pie atpūtas vietas, ozola zariņā sakārtas krūzītes. Ja kādam nav līdzi, noteikti var izmantot. Tikai pēc tam izmazgājiet. Esam lečlīkuma sākumā. Šeit tāds interesants strauteņš tak no pamatkrasta. Un te sakuplojušas 1, 2, 3, 4, 5 liepu grupas, pareizāk sakot, ap strautiņu. Tāds īsts strautiņš, ko varētu sakt par liepu strautiņu. Un tālāk seko leču līkums Abavā. Ar stāvu nogāzi kreisajā krastā. Kāpsim augšā tur. Visa leču līkuma nogāze noaugus ar liepām atsevišķām liepām vai liepu grupiņām. Maz ceglītes, baltalkšņi un liepas. Bet augšā gan priežu un egļu mešs. Tikai nogāze ar liepām, eglēm, bērziem, baltalkšņiem. Un te augšā ir ērģi papārdis, vasarā te ir džungi. Un lejā leču līkums. Te ir ļoti labi uzskatāms leču līkums. Leču līkums, un nākamais Abavā būs vectēva līkums. Tie ir visi pludiņu dotie nosaukumi. Un kā jūs domājat, kas tie pludiņi tādi? Par pludiņiem paši sevi dēvēja plosnieki Abavā. Nezinu, vai citur ar tā, bet Abavā noteikti. Un te ir leču līkuma Jābavas pamatkrasta pieved ceļš. Jā. Meža ceļš. Otrā pusē lauki un pļavas. Pareizāk sakot, tagad jau viss tās ir pļavas. Lauki jau te vairs nav nekādi. Aizaugošas pļavas. Jā, Liepā dobums.
bleču liepa varētu saukties. Nu, gandrīz vai dižliepa varētu mērīt arī. Bleču kraujas malā. Un te ir pēdas kaut kādas, ja? Pārnaģi, pārnaģi tie, droši vien brieži. Un te tūlīt būsim pie vectēva līkuma. Te ir ļoti skaisti koki. Un jaukā pūtas vieta ceļa galā. Un te liepas atkal skaists. E, un otrā pusē jau ir dišķīru mājas redzams tālumā. Kāpsim lejā. Te kāds ir braucis ar džipiņu. Te ceļš noved lejā pie vectēva līkuma. Šeit ir skaistas pļavas. Kur var, protams, vasarā apmesties tūristi un ūdens tūristi. Arī ziemā var apmesties tūristi. Ziemā gan labāk tūristiem apmesties mežā. Nepūš vējš kā šodien. Vectēva līkumā redzam pirmos smilšakmens atsegumus šodien. Apmēram, nu, 3 metri augsti un kādi 15-20 metri gari. Un ja vēl to pieskaita atsevišķi, tas arī kādi 10-15 metri garš un kādi 3, varbūt pat 4 metri augsts. Ar aliņām šķiet putnu, čurkstu alas. Un šajā iezītī tad lielāka aliņa, kur varbūt arī cilvēks var ielīst. Abavas pretējā krastā, augšā, redzam dišķīru mājas. Šeit 1944. Gadā, 6. Decembrī, notiks smagas kaujas starp Rubeņa bataljona karavīriem un vāciešiem. Kas bija? Roberts Nikolais Rubenis. Vispirms viņš bija Latvijas armijas karavīrs. 1944. Gadā viņu no jauna iesauc dienestā vācieši, vācu leģionā. Un norīkoja ģenerāļu kureļu grupā, kuras uzdevums bija gatavot militāro formējumu darbam cīņai ienaidnieka aizmugurē. Vācieši nosprieda, ka ģenerāls Kurels nav pietiekoši lojāls vāciešiem. Viņš darbojās arī Latvijas centrālā padomē kopā ar Konstantīnu Čaksti. Vācieši to uzzinājuši, redzot viņa darbus, nolēma šo karspēka grupu izformēt un pavēlēja nolikt ieročus un doties uz Vāciju. Šajā grupā ietilpa arī leitenanta Rubeņa komandētais bataljons, kurš vācu virspavēlniecības pavēlēm atteicās pakļauties un ar ieročiem rokās devās Usmas un Abavas mežos. Sekoja kaujas pie Pērkona mājām, kurās Rubeni smagi ievainoja, un viņš no ievainojuma mir. Viņa darbu turpināja komandieris Aleksandrs Druviņš. Viņš ar bataljonu karavīriem nonāca pie dišķīriem, un šeit uzturējās vairākas nedēļas. Līdz 6. Decembrī viņam sekoja vācu spēki
un uzbruka. Cīņas ilga divas dienas, otrajā dienā smagi ievainoja arī Aleksandru Druviņu. Pēc tam karavīri sapulcējās un nosprieda bataljonu izformēt. Daļa no Rubeņa bataljona karavīriem devās uz Zviedriju, daļa palika mežos kā nacionālie partizāni. Vectēva līkums sadurās atkal pret stāvu pamatkrastu nogāzi, kura atkal apaugusi ar liepām. Šeit ir kāds strautiņš. Te ir tāda interesanta krants. Un te ir tāds plašs skats uz Vectēva līkumu. Lielisks skats. Un otrā pusē redzam arī dišķīri. Pļāvas šeit redzams. Viskaus dēlns. Tāds interesants zemes raks izveidojies šeit starp graviņu un pārējo pamatkrastu nogāzi. Ļoti tāda interesanta vieta. Ļoti ainaviska un turistiska vieta šī ir. Tātad Vectēva līkuma galā. Tieši. Arī ozolauka. Nu ko, kāpsim? Graviņā. Šeit mēs redzam zilumu plienu. Un otrā krasta nogāzē būtu bijis jābūt zilumu iezimu, bet nekā tur nav. Te jau šajā krastā, proti kreisajā, tūlīt ietek Bebrupīte. Un no Bebrupītes traumu uz augšu pretējā krastā līdz līkumam vajadzēja būt zilumu iezīmi. Diemžēl nekā. Kreisajā krastā iepretī zilumu iezīmi, kas nemaz neeksistē, diemžēl, pašlaik vismaz atrodas biezs eglājs. Šodien ļoti liels vējš, tāpēc mēs šeit esam izraudzījušies tādu pusdienu apmešanās vietu. Es nevarēju nosēdēt, ka pusdienā man vajadzēja tomēr pārbaudīt, kā tur to zilumu iezi. Nu, es nāku tagad, šķiet jau zupa būs uzkarsusi, varēs novērtēt, kāda ir. Kāda ir zupa? Ir kaut kas tur iekšā? Ir. Tūlīt jau vārīsies. Jāgriež ciet? Nē, tūlīt būs jāgriež vedā, man liekas. Nē, gāze jāaizgriež. Gāze jāaizgriež. Labi. Gāze griezīsim ciet. Lūdzu. Griezīsim. Opa. Ciet. Tad sāksim mēšanas procedūru. Pie kā kūpu? Tev ir gunta basu ielikumā. Nu te jānoprovē. Am. Labā. Esam pie Bebrupītes. Diezgan plata. Savi 2-3 metri. Tepat arī viņi ietek Abavā. Tur tālāk tās egles, tas jau ir Abavs labais krasts. Un šeit arī viņi ietek. Nu ko, iesim uz kritušajiem kokiem, lai tiktu pāri. Bebrupē.
Te tā ļoti fantastiski izskatē. Fantastiska ieteka. Tāda ļoti fotogēniska. Bet es tātad bebru tiek forsēt. Nu, principā jau es varēju izmēģināt. Bet vispirms paskaties uz mani. Lūdzu, lai skatītāji redz, ka tu esi smaidīgi, ka tu nebaidies no bebrupas. Jā. Lai arī tu atrodies vidū un nezin, kā tik tālāk, tu tomēr nebaidies. Nu, tālāk jau būs viegli. Apmēram 100 metrus no bebrupes, Abavas krastā Liepas un Varenas ozols. Tikai Varenais ozols ir, diemžēl, pa pusē jau nokaltis. Pa pusē tieši. Jā. Un te pāri otrā krastā bijušas zilumu mājas. Te pie lielā ozola ir interesanti, ka Abavas ielajā ir tāda ciņaina, purvaina vieta. Nu, acīm redzot, bijusī Vecupi. Pretī bijušajiem zilumiem Abavas kreisā krastā fantastiski Liepu puduri. Te var skaitīt un skaitīt Abavas krastā. Pievērsiet uzmanību, kad nāciet šeit vai brauciet ar laivām. Pretī bijušo zilumu māja. Skaista liepu buķete. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 apmēram vienā pudurī. Es varu kļūdīties drusiņi. Kāds var izskaidīt visu? Un tepat arī ietek mazs palciņš no kreisās puses aiz liepu puduriem. Mazs palciņš. Nu skaisti. Cita vārda nav. Varētu to nosaukt par liepu krastu. Liepu krasti. Liepu krasts. Nu, tad beidzot esam pie Vēršvalka gravas. Tepat Abavā ietek Vēršvalciņš. Nu, tāda vērienīga grava. Tiešām atgādina līgatnē Siguldu šī vieta. Kāpjam pamatkrastā pie Vēršvalka ieteks. Es no augšu ieraudzīju Vēršvalkā mazu dzelsavotiņu. Tieši tur lejā. Apmēram 10-30 metri iznāk apmēram no Abavas. No dzelsavotiņa labā krasta. Pareizāk sakot, es jau jaucos. No Vēršvalka labā krasta ietek dzelsavotiņš. Jā.
aiz vēršvalka, liepas arī nogāzē augstajā. Nu, un šeit viens no izcilākajiem Abavas krastu ainaviskākajiem rajoniem. Viens no fantastiskākajiem. Tā vairs nav parastā Abava. Tā izstās kalnu Abava. Tā, kāpjam lejā un skatāmies otrā pusē klintis parādās. Un nevienas vien. Malvalka klintis. Blakus šai klintī, Abavā no labā krasta, ietek Malvalks. Zosu rīklis, upes, pamatkrasts ir fantastisks, tā padās kā pie vēršu pīts. Pie vēršu valka, pareizāk sakot. Maza graviņa pie Zosu rīklis. Šeit acīm redzot ir tā slavenā Zosu rīkle. Saliņa, sašaurinājums. Strauitecis. Protams, tā precīzi nevar nodefinēt Zosu rīkles definīciju. Vai tā šaurākā vieta vai strauma vienkārši. Bet nu šeit ir Zosu rīkle. Ļoti liela strauma šeit. Un saliņa. Un te tā pamatīgs strauitecis. Un upē redzami pat akmeņi. Ar visu to, ka tagad ir ļoti augsts ūdens līmenis, upes gultnē ir akmeņi. Nu, šeit ir tā īstā Zosu rīkle, tā drebinātā. Nu, un tālāk seko upes posms, ko sauc par Vārpnīcu. Apmēram 100 metrus no Zosu rīkles salas svecās. Labajā krastā redzam, tā kā alas ieeja. Interesanti. Apmēram 10 metrus no upes. Un tur mēs redzam Vārpnīcu aiz no upes posmu. Straujuši posmas. Pēcdienas esam Abavas krastā, vietā, ko sauc par Vārpnīcu. Vē, nu pat paskrēja tieši ekrānam garām spīrni otrā puse. Ja jūs skatieties YouTube un patīk mūsu kanāls, noteikti laikojiet. Un abonējiet mūsu kanālu. Tas palīdzēs mūsu kanāla attīstībai un palīdzēs jūs iepazīstināt ar citiem ceļojumiem un dabu Latvijā. Esam pie Vārpnīcas. Pamatīga strauteci, faktiski jau varētu uzstīt pa krācīti.
graviņa pirms galmica klintī. Esam pie skaista varena bērza. Un visi koki skaisti vareni, ir cevišķi skaisti un vareni. Un tādi ir diezgan daudz. Ja jūs vēlaties tos redzēt, parakstieties uz mūsu kanālu un leciet laikus. Redzēsiet daudz skaistu koku, skaistu alu, upju, ezaru, avotu, akmeņu, krāču un vēl daudz, daudz, daudz ko citu. Tā kā leciet laikus un parakstiet mūsu kanālu YouTube. Skats uz vēl trīcu. Esam jau pie galvicu līkuma. Tagad teiksim tā abā. Jāatstāj nākamai reizē galvicu klintis un visas pārējās abās ieteks klintis. Mužarāja klintis. To visu atstāsim nākamai reizē. Pēdējos 5 km līdz Bentai. Un tagad teiksim atā abava. Skaistā abava. Liepu upe abava. Un tagad sākās tāds mazs atceļa krosiņš pa dabiskiem meža ceļiem līdz mašīnai, kā 7 km apmēram.